Hei, hei, no jūras malas. Jūra nesteidzas. Tā necenšas neko pierādīt. Tā vienkārši ir. Un šajā vienkāršajā būt slēpjas dziļa gudrība. Cik bieži mēs dzīvē skrienam, it kā laiks būtu ienaidnieks, bet jūra māca ko citu. Viss notiek savā ritmā. Vilnis nāk, vilnis aiziet. Skatoties horizontā, saproti, dzīve nav tikai tas, kas ir šodien. Dzīve ir ceļš, kā šī mana pastaiga. Reizēm sniegs un ledus ir ciets un drošs, reizēm kājas grimst un ielūst. Bet katrs solis ved uz priekšu. Jūra atgādina arī par klusumu. Nevis tukšu klusumu, bet tāda, kurā vari sadzirdēt sevi, kur vari uzdot jautājumus un nebaidīties no atbildēm. Jo ne visi jautājumi ir jāatrisina. Daži ir vienkārši jānes sirdī. Un varbūt galvenais, ko jūra šodien man čukst, ir esi uzticīgs savam ceļam. Nebaidies no plašuma, nebaidies no dziļuma. Nestāvi uz vietas. Turpini iet. Pat ja ceļš šķiet augsts un neskaidrs, paliek tomēr būtiskais. Paliek cilvēks, viens ar plašumu, ar sevi, ar Dievu. Un šajā klusumā nāk prātā rakstu vārdi. Tas kungs ir mans gans, man netrūkst nenieka. Pat tad, kad ainava ir pelēki balta, pat tad, kad sirds jūtas kā ziemā, dzīve turpinās. Dievs ir klātesošs, arī klusumā, arī saltumā, arī gaidīšanā. Eju tālāk, solis pēc soļa, un ar to pietiek, lai turpinātu ceļu.